Mīš, paldies mūsu jubilāram, Valteram. Mīš, paldies Aiņai par viņa uzturēšanu, par viņa gara stiprināšanu. Un es mazliet pateikšu, kā šis var norisināties. Tas viss mums ir pirmo reizi mūžā, bet man liekas, ka ir ļoti labi, kā notiek lietas pirmo reizi mūžā, jo bieži jau tādas nav. Un mums laikam pirmo reizi mūžā ir 90. Dzimšanas dienas Zoom formātā. Un es saprotu, ka ir ļoti grūti teikt runas, kad klausās Valdi, jo par viņu neviens labāk runas nepateiks. Ir ļoti grūti taisīt pasākumu, ja skatās viesturs Kairišs. Ir ļoti grūti noformēt visu mūsu pasākumu, ja skatās Holgers un Ingūna. Un viss ir ļoti grūti, bet tā kā jūs esat tik sirsnīgi smaidoši un patiešām priecīgi būt klāt, tad mēs darīsim to prieku kopā. Un tā tad mums tas scenārijs ir apmēram tā, ka mēs gaidām vienu lielu viesi 15.15, kas pieslēgsies uz īsu brītiņu. Tad muzejs ir sagatavojis Valteram dāvanu, mūsu režisētas video filmas. Mums ir trīs daļas. Būs vēl nākošās, jo jūs jau zinat, ka Valters ir devis 10 stundu video interviju. Tā kā gatavojieties. Ja? Šodien mēs to arī visu rādīsim. Bet sākums būs īsts. Sākums būs netik garš. Un pēc tam būs runas. Un kā jau Zolīdā Zoom formātā pieklājās, mēs celsim rokas. Un nu tā tad mēs dosim vārdus visiem apsveicējiem, mīļajiem teikt sirsnīgus vārdus Valteram. Visi, protams, kas ir klāti, izslēdz mikrofons, lai mēs dzirdam labāk runātājus. Un kamēr mēs gaidam augsto viesi, es gribu teikt, ka mums nepārtraukti pienāk dāvanas, apsveikumi, ziedi. Un es gribu Valteram mazliet pateikt, kas jau ir Valteru sveikuši. Tātad mēs esam saņēmuši atzinības rakstu Valteram Nolendorfam no Saeimas priekšsēdētājas Ināras Mūrnieces kundze par mūža ieguldījumu latviešu tautas atmiņu saglabāšanā, ilgadēju darbu Latvijas okupācijas muzeja biedrībā un nozīmīgu dzīves jubileju atzīmējot. Mums ir ienācis arī apsveikums no kultūras ministra, kuru mēs vēlāk nolasīsim. Tātad mums ir sveiciens no Konrāda Adenauera fonda. Mums ir sveiciens no ārlietu ministra Edgara Rinkeviča kunga. Mums ir ļoti, ļoti daudz apsveikumu. Un mēs mēģināsim vakara gaitā, ar uzsvaru uz vakaru, visu šo Valteram priekšā sniegt. Un Valters, protams, dos komentārus, savu viedokli par visu. Un arī mums ir sagatavotas aptaujas, socioloģiskās aptaujas arī šai dzimšanas dienai. Tā kā būs ļoti daudz tādu praktisku darbu un atraktīvu darbu. Un mums jāskatās uz Valteru, jo viņš rāda, cik labi var turēties un kā mēs visi varam iet uz priekšu. Tātad šobrīd mēs gaidam mūsu viesi. Varbūt tad es nolasu kultūras ministra apsveikumu un tad skatīsimies, cik mēs tālu būsim. Augsti godātais profesoru kungs. Šajā laikā, kad stingri valdības lēmumi atļauj sveikšanu tikai attālināti, varam labāk novērtēt kultūras un sabiedriskās dzīves nozīmību pirms Covid krīzes. Jūs šajā dzīvē ieņēmāt nozīmīgu posteni, ilgadīgi vienlaicīgi vadīdams gan Latvijas okupācijas muzeju biedrību, gan okupācijas muzeju, gan kalpojot mūzām. Pateicoties jums, ir izloloti jaunā rekonstruētā muzeja nākotnes nama ideja, kas tautā jau sākusi skanēt kā Nolendorfa nama ideja. Jau nākošgad durvis vērs jaunā muzeja ekspozīcija šogad. Muzeju izstāžu zāli uzņems skolēnus, auditoriju, turistus, krājums jaunus unikālus mēneša priekšmetus, klusuma telpa, klusētājus.
Tas ir liels nopelns. Neskatoties uz ilgadējiem šķēršļiem un neveiksmēm, spēt saglabāt ticību, ka nākotnes nams nav tikai ilūzija vai uz papīra izliktas domas. Jūs spējāt šo ideju pārvērst realitātē. Jau šobrīd jaunceltne rāda Birkarta ideju – evolūciju no tumšās pagātnes uz gaišo nākotni. Jūsu ieliktais saturs ekspozīcijā tautu ar dūri kabatā par dziedošo Baltijas ceļu vedīs uz apskaidroto nākotni. Atsevišķi jānovērtē jūsu literārais devums. Garīgā saskare ar jaunsudrabiņu veidoja dzejnieku Valteru Nolendorfu. Pieķeršanās vācu literatūrai ģermanistikas profesoru Nolendorfu šos nopelnus ir atzīmējusi trimdas sabiedrība, studenti, Vācijas valsts. Kultūras ministrija augstu vērtē jūs kā kultūras cilvēka darbību trimdā un Latvijā. Ilgadējā sadarbība starp kultūras ministriju kā publisku personu un privātu Latvijas okupācijas muzeja biedrību ir rezultējusies auglīgāk rezultātā un kalpo kā labs sadarbības modeļa piemērs arī citiem. Darba augļus kopīgi baudīsim atklājot jauno ekspozīciju rekonstruētajā muzeja namā, kad stafeti no jums varēs pārņemt jaunā paaudze. Bet esam pārliecināti, ka šim brīdim tuvojoties, jūs vēl pats personīgi pārbaudīsiet katru dizaina detaļu, rūpēsties, lai katrs ziedotājs tiktu izcelts ar goda plāksnīti pie saziedotā ekspozīcijas objekta un veiksiet vēl 101 darbu. Tādu allaž darbīgu mēs pazīstam Valteru Nolendorfu. Tādu sveicam nozīmīgajā jubilejā. Ministrs Nauris Puntuls. Lielus! Paldies ministra kungam un ir brīnišķīgi, cik daudz cilvēks uzzin par sevi, ko viņš agrāk nebija zinājis. Tas ir ļoti jauki un ļoti mīļi. Un cerēsim labāko, ka šo vasaru mēs atvērsim šo jauno ēku, jauno ekspozīciju un varēsim strādāt tālāk. Kā esam sākuši. Labi, paldies. Tā, es tagad gaidu ziņu no mūsu tehniskajiem dzimšanas dienas organizētājiem. Tā, mēs varam pašķirt lapas un apskatīties, cik mēs esam pievienojušies. Evita, lūdzu ziņo, cik mums ir viesi un kā mums iet, lūdzu. Krustev! 51 dalības. 51. Walter, tu man dzirdēt? Ļoti slikti var būt. Jā, labi. Mēs tagad esam gatavi sagaidīt augsto viesi. Labi, slēdzamies klāt. Vai. Tā. Vai, cik jauki. Jā, labi. Tagad jūs man kaut kur pazudāt. Esat visi, ja? Jā. Dārgais Valter, es apsveicu tevi. Pagaidiet. Jā, tu man dzirdi? Dzirdu, redzu. Dzirdi, ja? Jā, Valter, es apsveicu tevi tavā lielajā jubilejā. Un man jāsaka, es tevi pazīstu jau gadus 40 apmēram. Bet vēl tev blakām sēž Aija. Un Aiju es pazīstu vēl ilgāk, jo tad, kad es biju skolnieks Minsēs Latviešu ģimnāzijā, viņa bija audzinātāja. Tā kā pēc tam es iepazinu tevi, un proti tevi daudz un dažādas karjeras, gan viena pēc otras, gan vairākas vienlaicīgas, kad man liekas pirmo reizi mēs kādā Baltijas pētniecības konferencē satikāmies, Es zinu, ka tu biji vācu valodas profesors Freiburgā, bet nu, tas bija man drusciņi tālāk. Protams, tu pārņēmi ļoti vētrainā laikā Minsēs Latviešu ģimnāzijas vadību. Pirms tam jau jaunā gaita un citi latviešu literatūras izdevumi bija, kā sako, tavās rokās ar taviem interesantajiem rakstiem un pienesimiem, un es arī atceros rakstus jaunajā gaitā, sevišķi, kad tu rakstīji.
Bet es domāju, ka tava lielā, kā sakot, karjera vai pienesums Latvijas valstī ir ilgadīgais darbs, ko tu joprojām dari, tas ir okupācijas muzejs. Bet tas nav tikai muzejs kā institūcija, kā ēka un kā ekspozīcija, bet okupācijas muzejs ir mūsu centrālā vēstures pārvarēšanas institūcija. Vēstures pārvarēšana, ko vācieši sauc Vergangenheitsbewältigung un angliski laikam sauc coping with the past. Es īsti nezinu, man liekas, mēs lietojam šo jēdzienu vēstures pārvarēšanu, vismaz es to lietoju, tā sakot, no vācu telpas. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi mūsu sabiedrībai, un tas ir ārkārtīgi grūti to darīt. Ārkārtīgi grūti, tāpēc, ka tā ir laikmeta vēsture, tā nav senāko laiku vēsture, kur mēs varam skatīties ar diezgan kā sakot, objektīvi un viegli. Šeit ir klāti cilvēki, kuri bijuši vienā vai otrā veidā iesaistīti šajā laikmeta vēsturē, bet vienā citā režīmā. Citā režīmā režīms ir mainījies, režīms ir kritis, tagad mums ir demokrātiska valsts, un mums ir kaut kas, kā sakot, jāveido sava attieksme pret šo iepriekšējo režīmu un pret šiem cilvēkiem, kas tajā piedalījās, kas tajā aktīvi piedalījās, vai nu vienā, vai otrā pusē, vai pavisam savādāk. Šis jautājums nav vienkārši, tas man vienmēr ir ļoti interesējis, šīs pagātnes pārvarēšanas jautājums. Un Latvija ir viena no tām valstīm, kurā ar to diezgan intensīvi arī nodarbojas. Bet tādas šīs problēmas ir arī daudzām citām valstīm, vairākām Latviju-Amerikas valstīm, Argentīnā, Gvatemalā, teiksim, jā, tur pastiesības komisijas Dienvidā Afrika ļoti interesantā veidā. Faktiski visas Austrumēropas valstis, Centrāla un Austrumēropas valstis vienā vai otrā veidā un daudzas citas. Bet, protams, mums ir savs Latvijas piegājiens šim jautājumam. Tas mani 100% neapmierina, nevis tavs darbs, bet gan to, kā Latvija to pie galā. Bet tavs pienesums ir tieši tas, kā tu esi veicinājis šīs problēmas apzināšanu un pietuvināšanu vienam jēdzīgam, sakarīgam risinājumam. Un tas ir tavs, es teiktu tā, lielais un paliekošais iespaids ietekme mūsu sabiedrībai un mūsu valstī, un līdz ar to arī mūsu demokrātie. Es tagad nedaudz gari runāju par šo pagātnes pārvarēšanas jomu, kur tu esi vadošais līdz šim. Un bez tā mums vēl ir, starp citu, viens kopējs projekts, respektīvi mūsu valsts prezidenta kancelējai un tev, tu esi redaktors vēsturnieku komisijas rakstu 29. sējumā, kurš vēl nav pabeigts, vai viņš ir pabeigts, bet vēl nav iznācis. Un tā kā liels paldies tev arī par šo sadarbību ar valsts prezidenta institūciju. Bet noslēdzot, es gribu teikt, tas ir patiešām milzīgs veikums, ko tu esi darījis. Tu visu esi darījis katrā karjeras posmā vai katrā dzīves posmā ar lielu atdevi, bet arī ar lielu intelektuālu pienesumu katrā no šiem posmiem. Un šis intelektuālais pienesums patiešām ir unikāls. Un tas iet cauri visai tavai dzīvei, un tu turpini to joprojām. Es esmu pārliecināts, ka tu vēl turpināsi arī tuvākajā laikā un nākotnē. Tikai es zinu, katrā ziņā mums ir šis kopējais projekts ar šo rakstkrājumu, bet arī tavs viedoklis, tavs padoms, gan okupācijas muzejā, gan es teiktu, visai Latvijas sabiedrībai ļoti vērtīgs un vajadzīgs. Tā kā, lai tev laba veselība, lai tev veicas un vēl daudz interesantu domu, kas mums visiem ir vajadzīgi un ko mēs visi gaidām. Paldies, Valter! Egil, ja drīkst pāris vārdus, es jau to mājienas sēts smietu dabūju,
Vakar vienu rakstu izrediģēju, tā kā rakstu krājums būs. To es varu apsolīt, ja. Otra lieta, ko varbūt tu nezini, bet ko es tev ļaušu mazliet ieskatīties. Mūsu jaunajā ekspozīcijā ir trīs galvenie cietēji un varoni. Un tā ir Latvijas tauta, Latvijas valsts un Latvijas zeme. Un šie trīs atgādina mums, cik svarīga ir valsts, lai viss to turētu kopā. Ekspozīcijas pašā sākumā būs viens centrāls eksponāts. Un tā būs Latvijas satversme 1922. Gadā. Un ekspozīcijas noslēgumā pēdējais būs Latvijas satversmes jaunā preambula. Un tās būs tās iekavas, starp kurām noritēs gan mūsu ciešanas stāsts, gan arī mūsu spēja pacelties ciešanām pāri un doties tālāk. Un paldies tev par tavu vadību un par tavu domu spēju un par tavu lielo gribu mūs vest tālāk. Paldies, Egil. Paldies. Niekiem jauku svinēšanu. Paldies arī Aija uz redzēšanos. Paldies. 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 Arī tavai ģimenei. Paldies. Hei, Uldi! Un paldies. Un tagad es dodu vārdu Sarmītējai Lečpē, lūdzu. Latvijas pagāt. Latvijas. Labdien. Man ir jāmēģina nokļūt kamerā. Es ceru, ka es esmu kamerā. Latvijas, tev nāc ar kamerā. Nē, es esmu. Nē. Viņai, jā. Valter, atļauj man valsts prezidenta vārdā tev pasniegt cildinājumu rakstu, valsts prezidenta cildinājumu rakstu. Un šeit ir teikts, cildinu jūsu neatsveramo ieguldījumu, izveidojot Latvijas okupācijas muzeju par neaizstājamu Latvijas atmiņas institūciju. Jūsu vadībā Latvijas okupācijas muzejs ir apzinājis, skaidrojis un dzīvā atmiņā uztur. Gan okupācijas noziegums pret Latvijas tautu, gan nacionālās pretošanās kustības varonību. Augs novērtē arī jūsu mūža devumu sabiedriskajā darbā, nenogurstoši cīnoties par Latvijas neatkarības atjaunošanu, jūs ieguldījumu izglītības, literatūras un vēstures jomās. Sirsnīgs veicu jūs 90. Gadu jubilējā. Egils Levits, Latvijas valsts prezidents. Lūdzu, un šeit ir šis cildinājuma raksts, lūdzu, Valter. Un šie skaistie ziedi smaržojošie ir Aijai. Paldies, paldies. Prezidenta kungam, paldies. Sarmītei, sirsnīgs paldies. Aizkustinoši, ļoti aizkustinoši. Paldies, paldies. Tā. Un tagad es domāju, ka mēs muzejs arī gribam sniegt savu dāvanu. Mēs jau garās runas izrunājām, bet tagad būs dāvana no mums. Mūsu Lelde sagatavoja, kā jau es teicu, vēsturisku dokumentālu materiālu, balstītu tikai faktos, patiesu par mūsu Valteru, trīs daļās. Un tagad es domāju, lai visi no tā pirmā stresa mazliet attietu, skatīsimies Valters Nolendors. Lelde, varbūt tu saki ievadam, kā sauc pirmo daļu? Labdien, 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 Valter, labdien, visi kolēģi, draugi, ik viens, kas šodien ir sapulcējušies uz svētkiem lielajiem. Valter, es nezinu, vai tu pamanīji vai nemanīji, es pēdējo pusotru mēnesi dzīvoju kopā ar tevi. Es rītos mostos un vakarā eju gulēt kopā ar tevi.
Un, jā, jā. Aiz mazdēls ieraudzīja, ka mums gultai trīs spilveni, kam tas trešais? To es gulēju uz trešā, jā. Un, diemžēl no tām visām stundām, gan 10 stundām, ko tu video liecībēs ir ierunājis, gan arī pārpa 40-50 stundām, kas ir video reportāžās savākušās pa visiem pasākumiem 25 gadu garumā un visām runām, kas ir katra īsta eseja. Un īsts atkal gara darbs. Nu, man bija tomēr kaut kā bišķiņ īsāk tas viss jāsatais. Un tad, nu, ņem par labu, kā, nu, ir. Un tu saproti, tas nosaukums ir tā, kā mēs tevi redzam, un ne tikai mēs muzejā tevi tā redzam, bet arī tu Latvijā mums tāda seja esi. Esi mūsu baltais tēvs. Skatīsimies filmu. Ei, Lolita! Jauki tevi! Labi, tā tad tūlīt. Paldies pa buču. Dalamies tevi ar dāvanu. Gaidam. Tagad tev nav. Pēc mirklīšu tūlīties. Jā, aiziet. Izslēdzās. Vidējais vārds Ernests, ko es Latvijā nelietoju, bet kas ir redzams Amerikas pasē. Un es izlēmu, ka ir vērts atskatīties pašam uz savu dzīvi drusku un redzēt, kā tas ir veidojies. Un daudz no tā, ko jūs šovakar dzirdēsit, būs pavisam jauns. Ja tu iemācies lasīt tā spontāni pats no sevis, tad tu atcerās. Mēs stāvējām, gaidījām tramvai, kas brauc toreiz pa Avotielu uz Marijas un Avotielu stūra. Tur tā māja vēl stāv un tur bija tāds uzraksts. Toreiz bija tāds melnas plāksnes, kur bija uzrakstīras tādiem sidrabu burtiem. Un tur bija tāds kurpe, zābaks attēlots un apakšā bija kaut kas rakstīts. Un es jau gandrīz gribu paraustīt veco tēvu un teikt opap, kas tur rakstīts. Un tad es domāju, bet es taču burtu zinu, varbūt, ka es varu izlasīt, kas tur rakstīts. Nu, es domāju, ka tur būtu jābūt rakstītam, būtu zābaki. Un es saku, ja ir zābaki, tad jāsāk ar zē, un tur nav zē. Un es saku, kurps, bet tur nav kā. Es saku, bet kāpēc man jādomā, kas tur varētu būt rakstīts? Es taču varu apskatīties, kas tur ir. A, P, A, V, apavi. Un tā man tas triks ir rokā. Un es tā paņemu un saku, mazīdīšanieties lielā mīla. Mamma saka, ej, ko tu, puika, tur dari? Es saku, es lasu. Viņš saka, tu taču nemāk lasīt. Viņš saka, palasies šie. Viņš saka, tu māk lasīt. Vēl tikai viens, varbūt vēl viens punkts, ko es gribu pieminēt, ir, ka es diezgan daudz šeit dzīvojos pa Vecrīgu, jo man interesēja toreiz ķīmiju. Bet katrā ziņā šeit mēs atradām vienu ciklinieka darbnīcu, kas ražoja visādas piedarumus ķīmijas laboratorijā. Tas bija lieliski, bet mums bija daudz lielākas grūtības toreiz atrast ķimikālijas, lai mēs varētu ar tām nodarboties.
Bet es atceros, ka tas bija ļoti grūti. Mēs gājām no vietas uz vietu un uz vietu un beigās arī atradām kaut kādas ķimikālijas, bet es varu jums apgalvot, ka es nevienu laboratoriju gaisā neesmu uzspridzinājis. Ja ķīmija nav desa, tad tā nav arī kaza. Jo formuliņas jāmācās un eksperimentos jāskatās. Kad galdā karbonāde stāv un limonāde piedavām, tad galvā karbonātu nav, bet cāls rasti visam tam. Nu, man ķīmija gāja drusku labāk nekā. Laikam Vācu laikā nebija tik daudz karbonāžu, ko ēst. Nu, kas tas ir? Nu, runāja taču arī. Taču. Nu, ja jūs parādītu, jūs redzētu, ka tā ir sakna. Nu, ko tad piltuvē dara sakna? No kurienes tā sakna nāk? Tad izaudz cauri. Izaudz cauri. Un ko tas nozīmē? Ka tā piltuvē ir bijusi kur? Zemē. Viņi bija uz zemē. Tieši tā. 60 gadus viņi bija zemē, Inču kalnā, manu vecāku vasaras mājiņā, jo 1944. Gadā, augusta beigās, es domāju, to apraka zemē. Tas varēja būt 6. 7. septembrī, mēs aizbraucam uz ostu, stāv kuģis, mūsu mantas tur uzlādē, mēs paši, un es atceros, bija saulītes spīdēja, bija tāda saulaina pēcpusdiena, un kuģis dodās ceļā, un visi dzied Dievs svētī Latviju. Man jau arī tā mazlietiņa asars. No otras puses tāda mazliet avantūra. Nu, bet bija viena grāmata. Baltā grāmata. Es nezinu, es toreiz nezināju, ka es Jāni Jaunsarbiņu satekšu un ka viņš man ierakstīs šajā grāmatā. Bet man bija baltā grāmata līdz. Mēs bijām ļoti interesantā vietā, kur bija izdzīti vācieši no šī ciema, kā to toreiz sauca, Grēven bija ciems, tagad tā ir pilsēta. Ko mēs darījām? Nu, veidojās visādas brīva laika nodarbības, arī sakarā skola. Nu, tās ir tautas dejas, protams, kā jūs redzat, iedējojām. Iesim tālāk. Ko tu vēl darīji? O, redziet, kas tur notiek. Jūs tur laikam ir skaidrs, kurš ir Valters, jā? Valters spēlēja teātri. Manā dzīvē katrā ziņā skauti šajā laikā spēlēja ļoti svarīgu, formatīvu lomu. Kas veidoja raksturu un arī deva man zināmas iemaņas kā skolotājam. Līdz beidzot, maija sākumā mums teica, mums jābrauca kuģi būs uz New York, un no New Yorks mūs tālāk ar vilcienu aizsūtīs uz Texas. Es strādāju uz lauku, daudz brauca traktoru, āru, ecēju, pļāvu zāli. Braucot uz Ameriku, man bija tāds bailes, ka nu man liks jāta zirgu, kā kovbojam, un es neesmu, kad jāisa zirgu. Bet tuvākais, ko es zirgam tiku, bija, ka man bija viens mūles un viens zirgs jājūdz. Un tā es iemācījos jūt zirgu, bet es nekad nebūju jāta zirgu. Un nekad netēloju kovboju. Semestra beigās Gaffneys saka, Nolendorf, atnāciet pie manis. Nu, es aizēju pie Gaffneys, es domāju, nu, ko te viņš man teiks. Nu, viņš saka apmēram tā, Nolendorf, jūs esat ārzemnieks. Es tā mazliet, kā saka.
Jūs lietojat par daudz komatu. Nu, ar to ortogrāfiju šātā. Bet jūs rakstat nolāpīti labu eseju. Ziniet, ko es laužu savu likumu, es jums dod 9. Ei, nu tas, ko Amerikā sauc par šīpskiem, par aitādu. Amerikā ar aitādu, nu, tie ir ādas vāciņa. Tas ir diploms. Nu, varētu saukt par jērādiņu, varbūt. Un, nu, tad ir diploms, kur ir iekšā ierakstīts, ka Valters Ernests Nolendorfs ir dabūjis zinātņu bakalaura grādu pedagoģijā ar izcilību, with distinction. Nu, tātad es laikam diezgan labi studēju. Nu, es uzrakstīju disertāciju, šī disertācija vēlāk pārstrādāta veidā kļuva pa grāmatu. Tā kā man ir šī grāmata, Der Streitumdien Urfaust. Urfausts ir tas parastais apzīmējums šai agrējai manuskriptu versijai. Un te nu ir, jā, kāds grib to lasīt, tad te ir viss aprakstīts vācu valodā. Viss, ko mēs zinām par Urfaustu. Un šo darbu es pabeidzu 1961. Gada vasarā. Un šeit nu man ir tā aitādiņa no Mičigans universitātes. Ar doktora grādu. Doctor of philosophy. Komentārs par dzīvi, komentārs par notikumiem. Es esmu darbojies tik daudzos, dažādos veidos un dažādos laukos, ka man pašam sāk mazliet kūpēt galvu. Nu, padomā, ja tu esi pabeidzis ģimnāziju un tad tu aizēji ģermanistos, tu kļūst par zinātnieku, par universitātes profesoru, tajā pašā laikā. Un tas ir, tā ir trimdā nav nekas neparasts, ka tu strādā savu profesionālo darbu un tad tu blakus vēl velti laiku latviešu lietām. Nu, par jaunās gaitas izveidošanu un par to, ka man ir bijis tas gods būt tam pirmajam vainīgajam, nu, es atzīstos. Jaunā gaita bija pirmā, kura sāka nodarboties ar jautājumu par to, kas notiek Latvijā. Iezīmējās tas jaunais virziens, tā jaunā paradigma, ka mums jācenšas iespaidot tā varbūtība, ko saviem spēkiem varam iespaidot. Tas ir aizskavēt latviešu tautas iznīcināšanu. Šo līkni mēs noteikti varam iespaidot vairāk nekā vispārējo komunismu iznīcināšanas līkni. Citiem vārdiem. Cīņa pret komunismu nav tas pats, kas cīņa par latviešu tautu. Ar piķa zābakiem kāpi stikla kalnā Antiņš. Sprīdītis veltīgi gaida pēdējo gulbi uz mājām. Lienīte slauc vienu gada govi pēc otras. Mūsu mīļās mītu mātes visās pasaules ielās izdzītas staigā. Vectētiņš raud. Bet Lāčplēsis mierīgi mežā lauž bekas. Uz priekšu tēvu zemes dēli stāv. Pozicijās gatava pēdējai kaujai. Vectētiņ, neraudi. Par spīļārklu vasarām, par staburaga asarām, raudi par dienām pastarām. Jo laiks nestāv uz priekšu, viņš iet.
un simboli iet viņam līdz. Un mums katram būs jāatbild, agrāk vai vēlāk, kad mūs sauc, kāpēc mēs negājām līdz apkārt kalnu. Nu, dien, tāda ceļa nav. Tad būs jāiztiek bez ceļa par Latviešu rakstnieku apvienības veidošanos, kura arī izauga īstenībā uz šīs augstnes, un kura lielā mērā mēģināja radīt brīvu vietu brīvām rakstnieku diskusijām, neiejaucot šajās diskusijās jautājumus, vai tu esi bijis Latvijā, vai tu esi kultūras sakarnieks vai nē. Tā radās tāds cikliņš, kas saucās piezīmes pie filmā, ko mans draugs atved no Latvijas. Caur zviedru vārtiem izgāja sieva, kājām apaļos akmeņus glāstot. Es noliecos, sievietes siltums guļ saltajā bruģī. Nu, brauc Paulus Lāzda, brauc daudz citu, saka, nu, un tad mēs pusdienojam sēnītē. Nu, es saku, kur tad ir tā sēnīte? Nu, viņš saka, nu, tur tajā vietā, kur tas Valmieras ceļš aiziet otrā pusē. Es saku, krustiņi. Un viņš saka, krustiņi. Es saku, jā, nu, to mēs to arī saucam pa krustiņiem, jo tur ir ceļi aiziet uz Inčkalnu staciju, uz sanatoriju, uz Valmieru. Sauc pa krustiņiem, un tagad vēl īstenībā, tagad vēl vien to apzīmē pa krustiņiem. Un viņš teica, nu, pats nebūdams no tās apkārtnes, viņš teica, tagad es saprotu, kāpēc sēnītē pasniedz kotletu sala krustiņu. Es par AABS vispār neesmu vēl runājis, un tas būtu vēl viens tāds lokus, par ko runāt. AABS, tas ir Baltijas studiju veicināšanas apvienībā. Un, nu, tad es skatos, tad es iesaistos baltiešu lietās. Es rakstu par vācu literatūru, es rakstu par latviešu literatūru, es rakstu par vācu studijām. Tās augtajām. Es visu šīs sīvas kelēģijas pārtulkoju. Tā kā es diezgan daudz nodarbojos arī šajā laukā ar tulkošanu uz no angļu uz latviešu valodu vai arī otrādi. Ielokiet liegi šīs maigās ainavas. Ļaujiet krāsām savus putekšņus glabāt. Atstājiet telpu tām peldēt un elpot gadsimtiem pāri, mierinot to, kas nolieksies viņu apveidus lasīt un acīm izsekot trejupju gaitu. Daugava, Ņemuna, Emajēgī, trīs traumes mātes, kas savas zemes krusto kā dzīvības līnijas, ik mātei guldītas dēlnā. Būs dienas, kad debesis vērsies kā pīpeņu pļava, un tikpat droši būs tādas, kad sitīs ar salās savilktu dūri. Salu apveidi mainīsies lēnām, dzintara rinda noteikti īsāka kļūs, bet noteikti arī baltieši paliks iespiesti Baltijas kaktā. To māksla, kā spirāle sniegsies bezgala telpā, lai vilktu tos atpakaļ Baltijā. Atkal. Un tad nāca atgriešanās Latvijā. Tā nebija viegli. Mums vēl ilgi būs jādzīvo ar tām rētām, kuras šie 50 plus gadi ir mums atstājuši.
kā tie ir arī cilvēkus atsvešinājuši. Cilvēki dzīvojuši dažādas dzīves, dzīvojuši individuālas dzīves, arī Latvijā sabiedrībai, pat latviešu sabiedrībai grūti integrēties. Bet atbraukt šeit, man prasīja 1996. gada janvārī, un kad tad tu brauksi atpakaļ? Un es teicu, es esmu atpakaļ. Viskonsins universitātes profesors, filoloģijas doktors, kurš šobrīd strādā, lasa lekciju šeit Rīgā. Es tagad rakstu par vēsturi un par vēsturisku atmiņu. Es esmu piedalījies visādās zinātniskās konferencēs, no literatūras konferencēm līdz pat latviešu kultūras un citām konferencēm. Un tagad es maisos pa konferencēm Eiropā un piedalos visādās pasākumos. Ir ģimene, ir bērni, ir mazbērni un ir mazmazbērni. Es vienkārši atklāju, ka man bijusi ārkārtīgi, ārkārtīgi bagāta dzīve, un es ceru, ka tai bijuši arī pozitīva rezultāti šur tur. Katrā ziņā to es esmu vēlējies ar savu dzīvi sasniegt. Paldies, Valteram vārds. Nu, es saku, tas ir mans brālis Ulns, viņš ir tropiskā saliņā. Kā tev viekas iet šodien? Temperatūra atkal 27, vai ne? Tas ir apmēram pareizi, jā. Mūs gaiļi šorīt agri pamodināja un teica, Valter, es tevi gaidām. Tas jauki, ka jūs esat klāt. Jūtos ļoti, ļoti pagodināts un ļoti mīlēts. Paldies. Paldies jums. Paldies tev. Paldies jums abiem. Paldies tev. Paldies jums abiem. Nākoš, kad viekas. Noteikti. Jā. Jā. Un tagad es gribētu lūgt Klāvu Bērziņu kungu. Īpaši tūs cilvēks Valteram lūdzu. Mikrofonu. Lūdzu mikrofonu. Jā, mīļo Valter. Vai daudz jau par tevi runāts un stāstīts, un tu daudz par sevi uzzinājis, ko tu teici, ko tu nemaz nezināji. Bet es tā atskatos uz mūsu pazīšanos, un tā jau, protams, ir saistīta gan ar trimdu, gan ar to, ko mēs trimdā darījām, bet arī ar mūsu trimdas parašām, kādas tās bija, ka parasti mēs laicīgos sarīkojumus uzsākām ar kādu svētbrīdi. Vai tas bija Minsterē, vai tas bija Freiburgā, vai tas bija Beļģijā, vai tas bija arī šeit Latvijā. Un kā citādāk varētu būt, ja mēs tev nesveiktu ar mums latviešiem ļoti raksturīgu ticības pielietošanu, jeb ikdienas sevi ievešanas dienā ar brāļu draudzu lozungiem. Un šodien es ieskatījos iekšā, ir jaunās derības teksts, ir tāds, ko mēs visi ļoti labi pazīstam. Un kas ir varbūt arī raksturīgs tev. Ik viens, kas lūdz, saņem. Un kas meklē, atrod.
un tam, kas klaudzina, atvēr. Ja mēs to skatāmies no ticības viedokļa, mēs zinām, ko nozīmē. Bet ticība jau ir tā, kas mūs ikdienā vada, kas ir mums tāds pavediens. Cik tu neesi lūdzis, lai palīdz, lai neaizmirst? Cik tu neesi klaudzinājis pie durvīm, mīļie, ziedojiet taču okupācijas muzejam, jaunai celtnei, atceraties un ministrētu jaunos latviešu, jauno paudzi, arī mudināji, tu klaudzināji pie viņu sirdsapziņas un teici, neaizmirstiet to, kas jums nāk līdz jūsu dzīves pūrā no vecākiem. Tu esi daudz ko darījis un joprojām dari. Un 90 gadi, jā, tas ir Dievs svētīts mūžs, nenoliedzam. Bet tā kā es tev pazīstu, tu jau mierā nestāvēsi. Tas ir jau raksturi. Un man ir arī kādreiz tā, es domāju, kā savienot to, kas tev ir tūs, ko tu visu savu mūžu arī blakus latvietībai es darīs kā germanists, tu mums rādīji Urfaustu, kad tas ir tavs doktordarbs. Par manu vectēvu stāstā, ka viņš zināja Faustu iz galvas. Es tik tālu neesmu, bet es gribētu prologa tev vienu teikt, kas attiecās varbūt uz tieši 90 gadu vecumu. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern, doch hüt ich mich mit ihm zu brechen. Es ist so hübsch von einem hohen Herrn, so menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Mir kam es negribēt teikt, ka tu stāv Dio vietā, kas tā augstais kungs un es esmu tas velns, ar ko tu tik cilvēcīgi runā. Bet šai prologa daļā ir runa par cieņu. Un mēs tevi cienam. Mēs novērtējam tavu devumu. Un paldies tev par to. Un tāpēc es saku, von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern. Lai Dievs sveicinātu. Paga. Brūdar Klāve, Edīte. Geitam tur gadījās viens ģeniāls gājiens, kas parāda, ka Dievs ir visu valdītājs un visu zinātājs. Un visu vadītājs, vai ne? Jā. Un ka tam velnam, un velns pats labi apzinās, ka viņš, nu, ko lai saka, diemžēl ir tomēr padotais, kaut arī viņš gribētu būt, vai ne? Un, nu, es nekad neuzdošos par to veco klāvu, bet no Bībeles gan vien. No Bībeles vien man ir no jaunās derības. Un tas mani visu laiku licies, ka tāds misionāra teiciens, kad viņš sūta savus mācekļus, ko viņš viņiem saka? Esiet gudri kā čūskas un bez viltus kā balojuši. Nu, tā es esmu mēģinājis būt diezgan gudrs. Tomēr diezgan godīgs pats pret sevi un citiem. Paldies, Klāv! Paldies jums abiem! Sirsnīgs paldies! Seno dienu, draugi! Jā. Paldies! Man liekas, ka ļoti labs brīdis, un es ekrānā redzu Lidiju kopā ar Valteru. Lidija, vai kādu vārdu? Mēs varam dzirdēt. Lūdzu. Es esmu ļoti priecīga šobrīd redzēt Valteru šeit. Un esmu priecīga, ka varu viņam pateikt lielu, lielu paldies par to, ka viņš atgriezās pie mums Latvijā, pie sevis Latvijā. Un par visu to lielo darbu, protams. Es okupācijas muzeju nevaru iedomāties bez Valteru.
Un vēl lielu, lielu paldies par dzejoļiem, kur viņš man atsūtīja dažus. Un ar šo pašu brīdi, kad mēs tomēr varam tikties kaut vai attālināt, skatīties viens uz otru. Man prieks jūs visus redzēt šeit. Un ājai sveiciens un jums visiem, kas esiet apkārt. Un kas sarīkojāt šo iespēju šodien parunāties skaistajā dzimšanas dienā, mīļo Valter. Lai Dievs jums stāv klāt arī turpmā. Paldies, Līdija. Sirsnīgs paldies. Paldies, un es gribu to vēl kaut ko likt klāt. Kas manu atgriešanos un manu, tagad nu jau 25 gadus Latvijā atkal. Es kādreiz teicu, mani pirmie 13 gadi bija Latvijā. Un 96. Gadā, kad es atgriezos, es teicu, ja Dievs man dos vēl 13 gadus, tad viss, kas nāk pa virs, būs saldais ēdienas. Un tas ir bijis visu laiku, šis saldais ēdienas jau tagad iet jau ļoti, ļoti ilgu laiku. Bet Līdija viena lieta, kas man it sevišķi ir aizkustinājusi, ka tu un citi tavi biedri, kuri ir izturējuši visu šo laiku, ka tie ir pieņēmuši mani un ka es jūtos kā savējiem. Un tas ir tāda liela dāvana, kur es esmu saņēmis un kur es līdz mūža galam paturēšu prātā un sirdī. Es domāju, visas dāvanas mums no Dieva Valtera un paldies viņam par to. Un arī par brīvību mūsu zemē un par to prieku tagad justies savā brīvajā zemē. Tieši tā. Jā. Tieši tā. Tur, kur ir saknes. Jā. Tur ir arī galotnes. Mīš, paldies. Mīš, paldies. Mēs dosim vārdu Dzintrai Bunks. Viņa tagad ir mūsu ģimenes mamma. Un dosim vārdu sveikt. Mīļo Valter, ar vislielāko prieku un cieņu sveicu tevi tavā 90. Dzimšanas dienā. Un to daru es visas Latvijas okupācijas muzeja biedrības valdes vārdā. Bet es nekavēšos pie tiem 90 gadiem, jo Lelde ir par to daudz labāk parūpējusies, kā es to jebkad spētu. Bet es no savas puses un no valdes puses gribu tev pateikt vissirsnīgāko paldies par tiem neskaitāmiem dižiem darbiem, ko tu esi paveicis muzeja labā. Tu esi strādājis ar stingru gribu, ar drošu prātu un dzēļu dvēseli. Lai saku cēlas mēs. Un tu aiz sevis esi atstājis apbrīnojamu mantojumu, kas jau ir iegājis muzeja vēsturē. Un tas ir mantojums, ko tu vēl joprojām pašaizliedzīgi papildini. Tāpēc novēlu tev saules siltumu, saules gaišumu un pāri visam dievpalīgu, lai tavs mantojums vēl turpina vairoties. Jo, kā tautas dziesma saka, saule gāja vakarā. Zelta zarus zarodama. Dod dieviņi tā zarot līdz mūžiņa pakaram. Paldies, Valter! Paldies, Cintra! Un, nu, jāiet tālāk. Jāsārā tālāk. Un es esmu tev ļoti pateicīgs, ka tu esi uzņēmusies to darbu darīt tālāk. Un
Es mēģināšu tā mierīgi, bet ja ir vajadzīgs, tad es varu pasvilpt un tad jau es arī tur pat būtu. Mīļš, paldies! Paldies, Dzintra. Mums ir arī rakstiski sveicieni. Paņuta Rubes raksta, diemžēl jāiet tādēļ vismīļākie sveicieni jubilāram. Paldies par visām milzīgajām ēkām. Kulturālas vidē, kultūras vidē un vēstures un atmiņas vidē. Paldies tev, Valter, mana tēva, mīļais draugs un Naijai, protams. Un Nils Ebens, Valter, no Rīgas līdz Grēvinai, caur ASV, Freiburgu un Minsteri atpakaļ uz Rīgu. 90 gadus, protams, nevar izteikt vienā rindiņā. Paldies par tavu milzīgo dzīves veikumu. Sveicieni jubilejā no Latviešu kopības Vācijā un Minsteras Latviešu ģimnāzijas saimnes. Tagad vārds Dzintrai un Pēterim. Mikrofons. Pēter. Jā, tūlīt, Pēters. Valter, paldies, ka es esmu vienmēr jutusi atbalstu no tevīm. Paldies, ka tu piepulcējies Sibīrijas bērniem. Un paldies, ka tu piedalījies filmā Divputniņi, Trimdas bērni. Paldies par tavu atbalstu vienmēr. Tagad lūdzu, Pēteris. Jā, Miļo Gaviņdieku, profesori, Dzintrai, tāda filma Divputniņi, jūs esat redzējuši. Un tur vienā epizodē, Valter, tu stāsti, kādas bija tavas izjūtas, ka 44. Gadā ar Daugavu jūs peldējat projām uz Vāciju un nebija zināms, cik ilgi tu būs projām no dzimtenes. Es nezinu nevienu citu tik satriecošu dzimtenes mīlestības apliecinājumu, kāds tas tev bija tajā Dzintras filmā par to, ka tu aizbrauci un tu esi mājās un darījis grandiozas lielas lietas. Un, Valder, tā kā visi drusīgi runā, tad man ir viens muzikāls dāvinājums tev. Pirms pāris nedēļām tu atsūtīji dažus savus dzejoļus un tad vienu no viņiem Birkarte Birstalā, es pārliku koriņu a kapela. Es ceru, ka viņu kādreiz to, kā mēs dzirdēsim. Paldies tev, tu arī ļoti mīli, un mūziku, tu ir diezgan netipiski atšķiries no pārējās trimdas tautiešiem, kas varbūt ir mazliet retāk koncertos, bet jā, vienīgi, jā, tā kā šis skaņdarbs, ko es uzrakstīju, iestrakstīju klus muzikāls sveiciens. Tas varēs noderēt tavā arī okupācijas muzejā, kad pēc visām šausmām būs viena meditācijas izstava, kur varēs varbūt klusu skanēt mūzika, kas noglāstīs, kas tos spēku, tos cerību, tos ticību, tos mīlestību. Paldies tev, dižo Valter. Viss to labāko tev. Turpini tādā pašā stilā. Paldies, Pēter. Paldies, Pēter. Zini, man bija... kaut es atcerētos nošu rakstus tik labi, kā tu raksti. Bet man bija atklājums Amerikā, tad, kad sākās atmoda, ka Latvijā ir tāds komponists kā Pēters Vasks, un es aizgāju uz vietējo veikalu, un tur es atradu savu pirmo Pētera Vaska disku. Tas bija atklājums, un tu man esi palicis ar vienu tūs, un lai tava stīga nekad nepārtrūkst, bet trīs tālāk. Un Dzintra, paldies par Sibīrijas bērniem. Tādi jau mēs esam drusku vecāk ļūši, vai ne? Un es vienmēr muzejā atgādinu, ka tie vecie cilvēki, kas tur stāst par klauējienu uz durvīm, par karavīriem, kas ienāk ar šaudenēm, ka tie vecie cilvēki toreiz bija mazi bērni un kā viņi to izdzīvoja un pārdzīvoja un ko tas viņiem nozīmēja un kā tas izjauca viņu bērnību. Pēter, arī tev, tu esi daudz komponējis tieši par šīm tēmām. Tāpēc tev
liels paldies. Mēs neaizmirsīsim muzikā, mēs neaizmirsīsim dzejā, mēs neaizmirsīsim atmiņā. Un nu patās mūsu muzejā iznāca grāmatiņa. Benits Plezers bērnu zīmējumi, kas ir aizkustinoši un kas stāst, kā 11 gadus vecai meitenei pēkšņi jāceļās no rīta un jābrauc uz Sibīriju. Un viņi visu to uzzīmēja savos zīmējumus. Es domāju, tie zīmējumi, mūzika, dzeja, viss iet kopā un gādā, ka mēs nekad neaizmirstam. Paldies, Pēter, arī par tavu kompozīciju. Es ļoti gaidīšu, bet es visvairāk gaidīšu dzirdēt viņu. Paldies. Paldies. Es tagad gribētu dot vārdu no Kanādas. Eichenbaum kungs. Oh, labprāt, jā. Labrīt. Mums ir rīts un jums ir laba diena. Un, es gribētu jūs visus sveikt. Mums ir skaists laiks un pat ir pavasaris šeit. Sniegs vēl ir tā, ka var slēpot, bet tas tikai liecina par to, ka saule ņem virsroku. Un man ir vienmēr, skatoties uz jums, ir prieks par to lielisko sadarbību, kas mums ir bijusi, nu, es nezinu, no 90. Gadu beigām. Es atceros, kā pirmo reizi biju iegājis muzejā, kad runāju par to, ka vajadzētu Izraels prezidentam atnākt uz muzeju. Un beigu beigās man ir prieks par to, ka šeit Kanādā mēs izstādījām izstādi. Latvijas traģēdija, 1941. Gads. Tas bija garš projekts, 5 gadu projekts, bet ja grib, tad var, kā mana meita vienmēr man saka. Ja tu gribi, tu izdarīsi. Un es arī atceros to kā vērtīgu norādījumu. Un es priecājos par tiem sveicējiem, kas ir sapulcējušies šodien tik daudz pazīstam un leģendāru cilvēku. Tas liecina arī par jums, kā leģendu, kura nekad nebeigsies. Liels, liels paldies un daudz baltu dieniņu un paldies. Kārli, jums saviem mīļi sveicieni un arī uz turpmāku sadarbību. Kamēr mēs būsim dzīvi, tik mēs iesim tālāk un gādāsim par mūsu Latviju. Liels, liels paldies. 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 Mēs esam saņēmuši telegrāmu no 4 lidojumu stundu attāluma no Franka Gordona. Oh. Mīļo Valter, tu esi darījis ļoti daudz savas tautas un zemes labā, gan trimdā, gan dzimtenē. Esam nostaigājuši garīgi ceļu gabalu kopā, jo okupācijas muzejs nebūtu tāds, kā tas ir un būs bez tevis. Tavs uzvārds skan vāciski, bet pastāvīga prievīte kaklasaites vietā ir tava pazīšanās zīme. Un izsaka tavu būtību. Gods tev un slava. Tas nav sauklis, bet tas nāk no visas sirds. Franks Gordons. Paldies, Frank. Paldies par visu sadarbību. Un paldies, ka nav jākaunās tavā priekšā teikt to vārdu, kas latviešiem nekad nav bijis labu vārds. Un tas ir, tu esi tas labais žīts mums. Tu esi menš, kā saka. Labi, paldies. Un tagad man ir pacelt roka Vaidaras kundze. Lūdzu. Vai mēs dzirdam, vai mēs redzam? Jā, man roka nebija pacelt. Man roka nebija pacelta. Jāpieslēdzas pie video. Es esmu pieslēgusies, es pašlaik pie video nevaru pieslēgties, bet paskatieties uz manu bildi, tā tiešām esmu es, jā. Kas tur ir redzama. Jā, mīļo Valter, es esmu pirmkārt pagodināta, ka es varu piedalīties šajā izcilajā pasākumā, jo 90 gadi tas nav nekāds nieks. Un nodzīvot visus 90 tā, ka tikai labus vārdus vien vari dzirdēt, nu tas ir ko vērts. Un jūs vienmēr esat bijis iedvesmojoši. Vienmēr ar savu skaidro skatu, ar savu latvisko stāju, ar savu tiešām stipro gribu. Nu, ja jūs esat
kaut ko nolēmis izdarīt, jūs to arī izdariet, un tas ir patiešām iedvesmojoši. Un tagad klausieties labi uzmanīgi. Daudz baltu dieniņu laimiņā dodi, diženi, raženi, dzīvojoti, mīlējoti, strādājoti. Es dziedāju īso variantu, bet es tiešām no sirds novēlu jums vislabāko veselību, dzīves prieku. Un, manuprāt, pārējais viss jums ir un visu klātesošo un vēl vairāk cilvēku mīlestību visapkārt. Patiešām daudz, daudz baltu dieniņu. Un paldies par dieniņam ļoti, ļoti. ļoti jauki. Sirsnīgs sveiciens. Paldies, paldies. Es domāju, ka jādod vārdu mākslā, mākslas nedrīkst klusēt. Un es gribētu lūgt Viesturu. Jā, jā. Bet kuru Viesturu, mani vai kādu citu? Viesturu Kairišu. Es redzu, man vārdu ģertrūdu, jā. Bet es esmu es, tā man meita ģertrūdu. Valter, jā, es tiešām esmu pagodināts piedalīties tik varenā jubilejā un jāsaka, ka skatoties uz jums, un es jūs pazīstu tikai kā kaislīgu, aktīvu runātāju okupācijas muzeja biedrības sēdēs un tamlīdzīgi, es vienmēr domāju, nu, es nekad nevarēju iedomāties par šo vecumu, jo man likās, tas ir kaut kas nereāls, ka jums ir tik daudz gadu. Jo Latvijā, un es te runāju par padomi Latviju, parasti bija pierast, ka 40 gadiem cilvēkam jau nu, ir absolūtās senilitātes pazīmes, un vienkārši cilvēki vairs nesaprot, ko viņi runā, un tamlīdzīgi. Un es joprojām tam nespēju noticēt, ka 90 gadu vecumā jūs esat saglabājis tik ārkārtīgu, spožu, skaidru, analītisku, un varētu teikt drosmīgu prātu un tādu tālredzību. Un tas man tiešām ir līdz daudz par ko aizdomāties. Pirmkārt jau par iespējams par rietumu dzīves. Tiešām, tā teikt, augstākām vērtībām nekā tas bija padomju Latvijā. Bet principā, es nezinu, jums ir kaut kāds īpašs spējs, un acīm redzot, tas ir no jūsu, gan no jūsu genofonda, gan arī, protams, no jūsu tās ticības tam, ko jūs darat, un tam, ka jūsu darbs ir svarīgs ne tikai jums, bet tam ir lielāks mēroks, tas ir ārkārtīgi svarīgs gan tautai, gan zemē, gan valstī. Un tas liek arī par to aizdomāties, kura, nu, ka šī kalpošana, viņa nu, liek tev būt, jau kļūt pārdabiskam. Tas, protams, ir tāds pārdabisks spēks, tā ka es novēlu tos 300 gadus, kurus Rainis bija iecerējis kā tādu nepieciešamo minimumu, lai uz šīs pasaules varētu kaut ko realizēt. Un tiešām ceru vēl uz daudzām tikšanām, un man tas ir liels gods šeit atrasties. Un, diemžēl, atšķirībā no Pētera Vaska, es neesmu ko sakomponējis, bet es par to aizdomājos. Tur ir par ko padomāt. Tā ka es tiešām no sirds novēlu to viss gaišāk, un arī kundzei, protams, tā kā, lai izdodās. Viestur, paldies tev, zini, un jāsaka ir tā, redzēju to mazo filmiņu, kur es spēlēju Aleks, kā savu pirmo lomu. Jā. Mani vienmēr bijis tā ļoti liela mīlestība pret teātru un tā tālāk. Tā kā, man liekas, ka mēs vēl kādas kumētiņas kopā arī izstrādāsim, vai ne? Varētu būt, jā. Nu, kumēdiņš, nu, tā kā jau kādreiz teica, vai ne? Tāds labus, nopietnus, labestīgs, jā. Te ir mans brālīts Ulds atkal, mans brālīts Jānis ar kaut kuri parādījies. Un Ģertrūde ir. Nē, tas ir Viesturs. Labi. Man vēl ir viena telegramma, Valter. Paldies par šiem gadiem atjaunotajā Latvijā, par draudzību un atbalstu vienmēr, kad tas bijis vajadzīgs. Esam no tevis daudz guvuši un arī mācījušies. Lai tevi nepamet ziņkāri un mūžam pavada dzīvesprieks. Tavi draugi, Anna Žīgure un Juka Rislaki, tepat Jūrmalā. Sveicieni tev! Paldies, Anna, paldies, Juka. Jūs esat brīnišķīgi cilvēki un jūs esat arī man bijis iedvesmi. Lieliski, ka mēs varam būt kopā.
Labi, es domāju, ka mums līdzsveram arī vajag otru mākslu, tā, kas mūs veido, kā mēs izskatamies un kā mūs redz citi. Lūdzu, Holger un Ingūna, HDV. Sveiks, Valter. Apsveic. Daudz laimes dzimšanas dienā. Tas ir, es visu to klausījos un tas vienkārši ir apbrīnojams. Un tas, ko tu dari, tas ir vienkārši fantastiski un izcili. Un sveiciens arī tavai kundzei Aijai, jo vienmēr dižiem vīriem blaks ir dižs sievs, un kas to dižumu nastu palīdz nest tālāk. lai tev viss izdodās arī turpmāk, un tas ir vienkārši fantastiski, ka mums ir bijusi tāda iespēja, un ir tāda iespēja būt tev klāt un tev pazīt, un tas ir fantastiski. Jā, daudz laimes, Valter. Un prieks, es esmu pateicīga liktenim, ka mēs esam satikušies un nebeidzu brīnīties tiešām par to, ko tu raksti, kā tu runā, ko tu saki. Un var teikt, ka tu jau esi visa šī kopuma dvēsele. Un Dagnī vēl dažas vārdas, laikam, gribēju teikt ar sūtījumu. Dagnī, tu esi te? Pateikšu, Dagnī varēs tikt klāt, jā? Lielas paldies. Es domāju, ka tagad ir liela iespēja, ka es vēl izdzīvošu līdz jaunajai ekspozīcijai. Un tas ir liels darbs, ko jūs veicat. Un tas ir ļoti pacietīgs. Un es esmu priecīgs, ka jūs ar tādu labu humoru arī pieņemat tās grūtības, kas nāk no mūsu puses. Tā ir dzīve. Dagnija? Jā, es gribētu tik piebilst Valtera sveicienu svētkos, un es domāju, ka muzejā jau ir nonācis. Jā, tikko! Nu, pat no pārtā sveicienas no mums, bet es gribu dažas vārdas par to, kas tas ir. Gribu teikt, ka viens darbs, un tā skaitā arī radošs darbs, sākas domas, un šī doma noteikti rezultējās, radošiem cilvēkiem rezultējās ar baltu lapu, un ar pirmo vai no otru striepienu vai pirmo zīmuļu vilcienu. Un ir ļoti svarīgi, kāda cilvēki ir apkārt un kādas domas tiek radošiem cilvēkiem veicinātas, tad, kad top šis pirmais zīmuļu vilciens. Un man šķiet, ka es piekritīšu Ingunai Hogara, kad mums ir vienmēr dzīvē bijusi tā dāvana būt kopā un strādāt ar cilvēkiem, kas ir dzīves gudri, domu lieli un darbu lieli, un tāpēc tas, ko mēs vēlamies dāvināt, ir ļoti simboliska dāvana. Tā ir pirmā skice, kad mēs sākām domāt par jauno Latvijas okupācijas muzeja ekspozīciju, lai paliek oriģināls pie jums abiem, un pateicībā par to, kad mēs tikām vienmēr uzklausīti, mums ir bijusi uzticība un neizmērojam arī tāda iedvesma. Paldies liels! Paldies! Paldies! Iedi atnākuši! Un? Taisīsim vaļā un rādīsim pēc tam visiem, lai visi redz. Kolēģi tulīt palīdzēs attaisīt, un tad mēs redzēsim, kamēr mākslas mūsu priekšmets tiek attaisīts. Es teikšu, ka man ir nākošā rindā Janīna. Janīna? Jā, ceru, ka es tā esmu. Janīna. Mīļo Valter. Skaitīt, cik gadus esam pazīstami, un laikam tas, ka 31 gadu, šis ir 31. Gads, tad rīkst saukt un uzrunāt Miļo Valteru. Daudz pateica un daudz pateiks, bet kā šad un tad mēdz būt, jubilējās sāk ar personisko un pēc tam ar vispārīgo, jo katrs jubilārs ir... Mēs domājām par šīm kopā būšanas brīžiem, un man tas ir ļoti svarīgs 90. Gads.
90. gads, 91. gads, pirmie brīži Amerikas Savienotajās valstīs, un ar veselu lēveni nāca jauna informācija, jauna pasaule, un tu biji viens starp jaungaitniekiem, starp citiem, kas palīdzēja iejusties, kas palīdzēja saprast. Un tas bija gan Kalamazū, tas gan bija Garezerā, un pēc tam Latvijā es uzskatu tevi par vienu no saviem skolotājiem. Un ne tikai filoloģija. Un tad, kad tu pārbrauci dzīvot atpakaļ Latvijā, ir bijuši neaizmirstami brīži un bieži brīži kopā. Es tagad Lalitu redzu, nezinu, vai ir Dagnija, vai vēl tāds jauks bariņš kopā pavadot laiku, gan arī Zaķu pirtiņā citur. Tas ir bijis ļoti daudz, un tas ir nenovērtējami. Par okupācijas muzeju jau teica, bet es gribu teikt, ka var jau būt, ka Latvijas latvieši mēs arī būtu tikuši un īstenojuši šo ideju, bet tieši pateicoties tev un tavai komandai, bijušajiem trimdiniekiem, mēs varējām to izveidot tādu, ka nav kauns ne savās acīs par vēsturisko atmiņu, ne arī citu tautu acīs. Un trešais, kas man personīgi ļoti svarīgs, bet es domāju, latviešu kultūrā svarīgs, tavs dzejnieka un atdzejotāja talants. Baltiešu elēģijas jau minēja, bet arī tava dzeja, tā nekad, man liekas, nav gājis tādā galvenajā modes līnijā, bet tur vienmēr ir bijis trimdinieka reizē rūgtums un gaišs prieks un cerība. Tu nekad neesi bijis starp vaidētājiem, arī starp latviešu nosodītājiem, ka nu redz kāda valoda nepareiza vai redz kā jūs tur dzīvojāt. Tu esi tiltu veidotājs bijis starp abām latviešu daļām un tu esi tiltu veidotājs Baltijā, kas arī ļoti svarīgi. Ne tikai ar baltiešu elēģijām, bet ar savu darbošanos, ar savu personību. Un pāri par visu, kā noslēdzošais, gribu teikt, tavs talismans vai viens no talismaniem ir dzintars, kas ir visu mūsu baltiešu un ap Baltijas jūru dzīvojošo tautu spēka zīme. Un esi dzintars, tikpat spēcīgs, tikpat saulains, kā esi bijis līdz šim. Sveiks tevi. Janīna, nu tu man pavisam sajauc galvu. Es atkal visu laiku uzskatīju, ka tu esi mana skolotāja. Jo tik daudz par mūsu tautu, par tās senatni un to senatni, kas vēl vien mūsu gēnos, mūsu prātos ir, un ko mēs esam sev līdz, es esmu mācījies no tevis. Liels paldies tev par to. Tas ir liels, milzīgs iegūms, un es vēl vien mācos. Un ja tu kaut ko no manis mācies, lūdzu, ņem, cik tev vajag. Paldies, Valter. Ņemsim viens no otra, cits no cita, un mēs būsim ļoti, ļoti bagāti. Paldies. Un tagad es došu vārdu īpašam cilvēkam muzejā un cilvēkam, kas laikam zin par Valteru visu. Jo mēs pāriesim pie tādas muzejas sadaļas un arī visi, kas mums ir biedri un biedrībā, varēs teikt savas runas. Bet šobrīd es dodu vārdu Gundagai. Gundaga, visus nestāsti. Visus nē, bet tikai dažus.
tos, kas, ko es varu nosaukt par nopietniem komēdiņiem. Jo tādi piedzīvoti ir diezgan daudz. Valter, vai atceries Madisonas laikus, kad mēs pūlējāmies ar latviešu valodu un Viskonsinas universitātes latviešu kopu, kas pārvērtās par tautasdeju kopu? Jā. Tos laikus atceroties un cerot, ka autori piedos man, esmu uzdrīkstējusies pārfrazēt un vēsturiski pielāgot Gesta Berlinga izteiktos vārdus. Tad nebija ausmas, nebija rietu, tad tums un nesajuta vaiks. Tā aizdūca, kā tūkstoši spietu tas trakais Madisonas laiks. Kad smaidi nenodisa sejās, kad polku lēca Valters pats, tā aizjoņoja tautas dejās viens otrs Madisonas gads. Tad bija pie tupeši Jāņa talkas un šļāca alus kritums plats, un nekad nepietrūka malkas, kurt uguni, kad tumša nakts. Bet lēni apklust sapņu dziesmas, no asarām man valks ir vaiks. Pār kapiem aizdup, tā kā stirnas tas skaistais, Madisonas laiks. Kas paliek pāri? Jauns darba rīt. Nāk saugriešu skola un muzejs. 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 Vēl Rīgas miglā tic. Ne. Nav ne debesis, ne elle. Ir tikai tas, ko saredz skats. Bet tumsā vizuļo kā krelles. Jau katrs aizskrējušais gads. Paldies, Valter, par daudziem gadiem sekmīgi saskaņoti un draudzīgi kopā esam strādājuši. Paldies tev. Kundaga, paldies. Nu, redz, kas tev pa dzējisku. To mana mamiņa sauca par krājumu. Esi tā ir perša. Nu, peršas ir arī dzējoļi, vai ne? Paldies, mīļie. Es saprotu, ka tagad mans kolēģis vēl īsu video par Valteru muzejā grib parādīt, un tad es dotu vārdu Valdim un Iļam un visiem, kas ceļ rokas. Es vienkārši mēģinu kaut kā organizēt visus ciemiņus. Lūdzu, Evita! Cerībai, ticībai, noilguma, nav mīlestībai.
Paldies. Tā. Lūdzu, es redzu paceltās rokas. Bija Valdim, viņš te kaut kur te pat. Iļa, lūdzu. Ebreju Latvijā muzejs. Mīļo Valter, man ir milzīgs prieks nodot sveicienu ne tikai no mūsu muzeja kā no institūcijas, bet visupirms, protams, no mūsu veidotāja Margera Vestermaņa, kas ir uzticams draugs un kas nevarēja pievienoties mums online, bet ļoti gribēja būt klāt. Un, protams, Valter, jūs esat mums sirsnīgs draugs un atbalstītājs jau daudzus, jo daudzus gadus. Un par šo laiku mēs sapratām vienu ļoti svarīgu jūsu raksturu īpašību. Tā ir liela ticība vārda spēkam, ka vajag runāt ar cilvēkiem, ka ar vārdu var ļoti daudz ko paveikt. Un tā ir arī milzīga ticība patiesības spēkam, ka patiesība uzvar. Kā ar patiesību tu vari uzveikt un paveikt ļoti daudz. Un Valters ir viens no tiem cilvēkiem, kas runā patiesību, pat ja tā patiesība nav patīkama. Un okupācijas muzejs lielā mērā arī ir par to, ka mēs stāstam lietas, kas cilvēkiem var būt nepatīkamas, bet mēs uzskatām par svarīgu, ka šīs lietas ir izteiktas. Jo šīta patiesība galu galā dara mūs labākus un stiprākus. Un vai mēs, kā vēsturnieki, lasam Amerikas Valtera Noldendorfa tekstus, vai mēs šodien kā draugi, kas ir klāt, klausās Valtera padomos un Valtera vārdos, mēs dzirdam patiesību un mēs redzam šo te lielu vēlmi ar patiesību paveikt lielus darbus. Un noskatoties Leldes rādīto pirmo, filmu man radās ideja, ka droši vien, ja Valters sekotu savai bērnības gadu vēlmē kļūt par ķīmiķi, droši vien Latvijas ķīmijas zinātne būtu iegūs vienu izcilu speciālistu, bet es pieņēmu, ka neviens no klātesošiem šo te zaudējumu ķīmiju nenožēlo, jo tomēr mēs esam ieguvuši mūsu izcilu draugu, kuru mēs nevaram nosaukt vienkārši par literātu vai vēsturnieku vai sabiedrisku darbinieku. Valters Noldendorfs ir vienkārši cilvēks Latvijā, kuru katrs pazīst un katrs saprot viņa lomu un viņa vietu. Valter, milzīgi sveicieni, vissirsnīgākie, un lai mums vēl ilga un ražīga draudzība. Paldies tev, Ilja. Paldies Marģeram. Un sveicieni. Un sveicieni. Bet par patiesību vienu lietu. Patiesību. Nezinu, vai mēs jebkad sasniegsim. Un vai tāda patiesība pastāv, kā tu zini, vēsturē, tas ir ļoti grūti. Literatūrā varbūt vieglāk. Bet katrā ziņā tas svarīgais ir, ka mēs tiecamies atrast un sasniegt šo patiesību. Pat ja mēs nekad līdz galam nenonākam. Šī tiekšanās un šī vēlēšanās nonāk pie patiesības. Tas ir, kas mūs padara pa cilvēkiem. Paldies tev, Ilga. Paldies. Yes, mēs jau tuvojamies filozofiskām lietām, ko parasti apspriež pie vīna glāzes. Bet es došu vārdu Valdim Liepiņam un pēc tam Ainim Noldendorfam. Es redzu rokas. Jā. Un Lalitai Mužniecai. Tā, vispirms, Valter, es tev gribu ļoti sirsnīgi apsveikt tavā ļoti apaļā jubilejā. Un es sagaidu, ka tev būs vēl apaļāka jubileja pēc kādiem 10 gadiem. Mēs varēsim tev vēlreiz sveikt par to lielo darbu. Bet es tev īstenībā uzskatu kā tādu dumpinieku. Tu esi visu mūžu bijis dumpinieks. Tāds labsirdīgs un galvenais ar smaidu. Tu esi darījis lietas, kas ir jādara. Tu nekad man nekās neesi bijis apmierināts ar to, kas ir. Bet tu vienmēr esi meklējis kaut kāds jauns ceļus. Un tā nav brīnums, ka tevi daudz cilvēki ir uzskatījuši par tādu dumpinieku. Sevišķi, ka tu biji jaunāks gados. Tagad jau tu esi bišķi nobriedis.
Tev vairāk par dumpinieku laikam nevarētu saukt. Bet es te atceros, kad mēs rīkojām 1964. Gadā Eiropas Latviešu jaunatnes apvienības kongresu Līdzā, Anglijā. Un mēs uzdrošinājāmies uzaicināt tevi un Aivaru Ruņģi. Un jūs tajā laikā bijāt dumpinieki. Par to nav nekādu šaubu, jo jūs kustinājāt lietas, kuras mūsu konservatīvā sabiedrība negribēja kustināt. Jūs skatieties uz Latviju, ka vajag veidot sakars ar Latviju, ka nevar zaudēt sakars ar Latviju. Un tas bija tāds liels pagrieziens, es domāju, Eiropā, kas sākās vienā jauniešu kongresā Līdzā. Tur arī bija man liekās tajā vai vienā citā kongresā vēl viens dumpinieks. Un tas bija Bruno Kalniņš, kas arī ir varbūt mācījies no savām kļūdām, nevis, ka tevi bija kāds kļūds, bet viņš arī bija dumpinieks un nepieņemams cilvēks tajā laikā, bet vēl vairāk nepieņemams kā tu. Kaut es zinu, ka tu bišķi centies arī, bet tu nu, nevarēji viņam īsti ar viņu konkurēt. Jo viņš arī bija cilvēks, kas skatījās uz Latviju, bet varbūt citu, no citu skatpunktu kā tu. Bet to es nekad neaizmirsīšu tavu uzstāšanos tajā Līdzas kongresā, ka tu tiešām arī man nekās tādas jaunas vējas ievedi ne tikai jaunatnes, teiksim, mūsu apvienībā, bet arī visā sabiedrībā. Un es gribu pieminēt vēl to, ka par to mēs smagi maksājām par tavu klātbūtni un par Bruno Kalniņu klātbūtni. Mūsu vecā paudze to vienkārši viņiem bija grūti pieņemt, ka šitādi cilvēki samaitā mūsu mīļo trimdas jaunatni. Bet par to, Nolendorf, tu man esi pietiekami samaitājis, par to es esmu ļoti priecīgs. Es esmu vēl priecīgāks par to, ka tu esi gatavs vienmēr pielikt plecu labai lietai. Tu esi manījis arī tajos pasākumos, kur es esmu kaut ko darījis, kad es uz tevi vienmēr var paļauties ar gudru vārdu un arī ar finansiālu atbalstu. Tā kā paldies no sirds tev un novēlu visu to labāko. Ei, Valdī, dumpiniek! Kurš te ir te dumpinieks. Bet nu, es to labprāt pieņemu un es atceros Līdzas kongresu un man nu patās ir viena bildīte, kas man parādās uz ekrāna, kur mēs ar Aivaru Ruņģi esam Līdzā. Un katrā ziņā tā doma bija ļoti vienkārši. Mēs meklējam savas pienaudžas Latvijā. Un mēs neuzskatījām, ka Latvijā dzīvo tikai komunisti vai tikai tie, kas nav pagūši izbraukt. Mēs uzskatījām vienkārši, ka Latvijā ir latviešu tauta, un latviešu tautas nākotne ir Latvijā uz savas zemes. Un tā mēs rīkojamies, lai arī mēs nevarējam zināt tieši, kāda politiska pārliecība ir mūsu vienaudžiem Latvijā. Un man liekas, mēs toreiz to saskatījām ļoti skaidri, pareizi, jo man 88. Gadā atbraukt uz Latviju bija kā atgriezties mājās. Jo es te to garu jau saskatīju iepriekš, un to mēs saskatījām daudz. Un tāpēc mēs esam šeit, un tāpēc mēs esam mājās. Hei, Aini! Sveiki, Krustēv! Kā klājās? Daudz laimes dzimšanas dienu. No ģimenes puses es gribu pateikt, you know, Nolendorf, jo tu esi mūs arī ir divi brāli, trīs brāli, un tu esi viņu sasauts, you know, vis no sākuma, you know, no Lincoln laika, kad es biju maz bebs, un visu laiku ceļoju uz No medicines mēs tikam, mēs garazā rēdam desis un aliņu un you know, papā un arī tāda uz Latviju tev sekoji. Un, bet arī tu ar ģimeni, tu zini, tu sacauts visu Nolendorf ģimeni kopā. Un mums ir bijis vairāk satikumu vairākās vietās no Ezermala
Wisconsinā vai tā būtu Lincolnā. Un tu sasauc visu tie mazbērni un maz un meits un dēli un mēs varējām pavadīt laiku kopā. Un arī tu esi Dievs vis daudz mūsu tautiem un es un ģimen tā dedzīt, lai turpināt, lai būt Latvijai. Un tu arī zin minstēt laiku un tad Gadazarā un tu esi bijis un arī uz Catskill nometni. Un arī es jau atceres mans tēvs Uldis, arī viņš arī dabūja to dedzību, lai būtu direktori bērnu nomenē līdz 2022. Un es biju kā maz bērns, visu laiku sekoju viņam apkārt meklējot vietas, un kur mēs varat latviešu sanākt trimdē un turpināt mūsu valodu un mūsu tradīcijas. Un tas arī man iedevs spēkt un gods, lai turpināt New Yorkā, Catskilljos, tu zini, un man dēl, un turpināt latvietību šeit trimdē. Un es sevišu ar COVID-laik, you know, es aiztaisīju ciet un slēgt, nevarēju nometni vadīt maziem bērniem, un bet šogad aptvērs mūsu nometni vajā Catskilljos, un būs protokāli, protams, bet mēs turpināsim. Un so, es tev dod tev mīlestību un Bill Butch un mūsu Nolandorf ģimeni. Krūs, tev lielu paldies, lielu apkampienu. Un drīz jau mēs varēsim paši apkampties ar. Paldies, Aini, pa visu, ko tu mēģini darīt. Mīļš paldies. Tas nav viegli jums, es zinu. Mīļš paldies. Tas ir visiem, so. Spēk līdz. Iet tu uz priekš. Paldies. Paldies tev. Solvit, jums mikrofons nav ieslēgts. Ei, Oskar. Jā, jā. Šodien esmu šobrīd saņēmusi lūgumu īso variantu dziesmai nodziedāt no Irēnas un Pauļa. Lai zied rozes, lai zied neļķis tavā dzīves celiņā. Lai zied rozes, lai zied neļķis tavā dzīves celiņā. Sveikieni no Pauļa un Irēnas. Paldies. Tagad es saprotu, ka ir pieteikums no vienas organizācijas pilsēta cilvēkiem, Kārlis Krēķis. Jā. Viņš mangaļos, tad arī tur dzanāja. Ļoti. Jā, man jārunā, jā, tagad. Jā, Kārli. Dzirdot mani? Jā, dzird. Arī, jā. Jā, Valter, liela sveiciena tev lielajā jubilejā. Un paldies tev par iedvesmu arī man, kad es sāku strādāt muzejā un tādu labu profesionālu paraugu, kā labāk runāt ar cilvēkiem. Un kā pastāstīt sarežģītas lietas vienkārši, tas tev tiešām lieliski izdodās, un es ceru arī, ka jaunajā mājā arī būs tāda iespēja tevi dzirdēt, un arī nu, vadīs cilvēkiem arī savas tūras, ja kāds atnāks. Tā kā... Valters ir apsolījis, ka viņš būs gids uz pilnu slodzi, vai ne Valter, ja? Ko? Pagaid, mūsu jaunajiem gidiem arī vajadzīgi ir, kā saka, ienākumi, un viņiem arī jāpraktizējās drusku. Labi. Tā kā mieru ar mieru. Labi, un tagad es došu vārdu Lalitai. Valter, nu tad es, vai man var dzirdēt? Jā, ļoti labi. Var dzirdēt, jā. Valter, nu tad es arī tev sveicu, jo sirsnīgi. Un es sāku domāt, kad mēs pirmo reizi satikāmies, un tas bija
1955. gada 29. janvārī. Tātad mēs esam līdztekus čāpojuši jau 66 gadus. Tas notika Kalamazūme Čiganā, draudzīgā aicinājuma sarīkojumā, kur mēs abi lasījām savus dzejoļus. Un kopš tā laika, nu, tu esi ticis pie ievērojumiem akadēmiskiem sasniegumiem, pie nozīmīgiem amatiem un darbiem. Tu esi ticis pie simtiem runu teikšanas un prezidentu un citu svarīgu cilvēku sveikšanas okupācijas muzejā. Tu esi ticis pie tūkstošām lapu aprakstīšanām. Un tu esi ticis pie neskaitāmiem apbalvojumiem un pie kuplas, jo kuplas ģimenes. Vienīgā lieta, pie kā tu vēl neesi ticis, ir tavs dzejoļu krājums. Tātad es tev vēlu no visas sirds drīz jo drīz pie tādu tikt. Lalīt, vēl viens mājens ar sētu smiet. Tā kā man ir jāpabeidz vēsturnieku komisijas rakstu sēriju un jāsāk strādāt pie dzīvoņiem. Tā ir tā, laikam. Labi. Nu, tad tā. Darīšu un aju man neliks mierā. Tieši tā. Paldies, Lalīt. Paldies. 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 Es zinu, ka mūsu draugi no PBLA vēlas runāt. Es tik nezinu, kādā kārtībā. Lūdzu, Jāni. Jā, vai man var dzirdēt? Ļoti labi redzēt arī. Sveicināts draugs un gaviļnieku Valteri. Pasaules brīvo latviešu apvienības un visu tās dalību organizāciju vārdā. Sveicinām tevi no visas sirds nozīmīgajā gadskārtā. PBLA un latviešu sabiedrība visā pasaulē ārkārtīgi augstu vērtē tavu izcilo un pašaizliedzīgo darbu okupācijas muzejā un nākotnes nama projektu vadīšanā. Un kas vēl svarīgāk, Latvijas vēsturiskās atmiņas saglabāšanā un skaidrošanā Latvijā un ārzemēs. Mēs esam ļoti lepni uz tevi un tavu veikumu, Valter. Ārkārtīgi pateicīgi tev un no visas sirds novēlam daudz baltu dieniņu. Un mīļš sveiciens arī tev, Aija. Paldies, Jāni. Tik sirsnīgs paldies. PBLA ir vienmēr bijusi mūsu atbalstītāji. Labi draugi. Viss pasaules latvieši. Paldies. Paldies. Un tagad? Sarmīte, Rum, Iveta. Sarmīt. Jā, es atvainojos, atnācu vietā, no kuras es varu runāt, jo sēdēju visu laiku tā istabā, kur nevarēju. Es gribēju trīs lietas par Valteru pateikt, kas man šķiet ļoti svarīgas. Tā pirmā lieta, tas ārkārtīgi tālais skats un lielais mērķis, tas ļoti augstais mērķis, kas iet kopā ar to, ka Valters vienmēr kalpo, un tieši tas augstums kopā ar to pazemību rada, manuprāt, tādu īpašu cilvēka gaitu. Un tā trešā lieta, ko es gribēju pateikt, Valtera ārkārtīgi lielais cilvēciskums, tā atvērtība, ieinteresētība un tas mīļums pret jebkuru cilvēku ir tas, kas, manuprāt, ap Valteru mūs visus te ir tik ļoti salipinājis. Liels, liels paldies tev, Valter, par visu, ko tu esi darījis un ko vēl darīsi. Paldies, Sarmīt. Mēs turpināsim, vai ne? Mīļš, paldies, Sarmīt. Paldies par visu tev.
Es vēl atceros, ka mēs sākumā tā drusku jokojamies. Mēs tie sorosīti turēsimies kopā, vai ne? Un turamies. Un esam neiznīdējami. Paldies. Paldies, paldies, Sarmīta. Es gribu nolasīt vai arī dot vārdu Maruta Voitkus Lūkins Valteram. Daudz laimes lielajā jubilejā, lai tev daudzus gadus garšotu aijas gatavoties saldiedieni. Tāds ir novēlējums arī. Paldies, Marutai. Viņi sarīkoja pēdējo lielo turneju Kanādā. Inese. Inese Auziņa. Inese, jums nav ieslēgts mikrofons. Inese. Labdien, Valter. Daudz laimes dzimšanas dienā un daudz baltu dieniņu. Arī mēs esam pazīstami no tiem laikiem, kad tu Madisonā kopā ar Paulu Lazdu un Valdi Zepu un citiem mūsu grupā tur iepazināmies. Sirsnīgi sveicieni tev arī no Lielbritānijas Latviešu Nacionālās padomes. Un ja es būtu Rīgā, es tev labprāt pasniegtu šitās narcis un uzdāvināt tev ar daudz, daudz sirsnīgiem sveicieniem dzimšanas dienā. Lai saule tev spīd. Paldies, Ines, saule spīd, visi kārtībā, ejam uz priekšu. Mīs, paldies. Paldies, paldies. Daudz laimes dzimšanas dienā no Zviedrijas. Erlings Johansons sūta Valter tev sveicienus. Paldies, paldies. Lauris Gundars raksta, ka dzirdu vārdu patriots, tas ir Valters. Citu iedomāties nespēju un negribu. Viņš tāds ir viens man. Patiesi patriots. Paldies, ka esam dzīvē tikušies. Lauris Gundars. Lūdzu, tā tagad es skatos Ingūna. Jā. Pēc tam Oskars. Jā, man diemžēl ir drusku jāsteidz. Sveiks, Valter. Es gribētu teikt, kā man ienāca prātā, nu, notā bene, tātad NB, divi burti. Pirmkārt, ir tāds vārds nesautīgums, un man liekas, ka tas ļoti cieši raksturo tevi. Nesautīgums dot, neprasot pretī, dot muzejam, dot cilvēkiem, dot sabiedrībai, un tu jau zini, ka dodot gūtais neatņemams, tā kā tas nu ir par tevi. Un tas B burtiņš tai notā bene. Man, es atceros, ka pirms gadiem trījiem mēs abi bijām bezbailīgi, respektīvi. Mēs negaisā, šausmīgā laikā, divatā, braucām uz Daugavpili un tu pie stūras. Jā. Mēs braucām glābt drusku muzeja godu. Un tas pat tiešām bija bezbailīgi, jo nu, mēs īsti reizēm ceļu neredzējām. Es biju kā stūrmanis, un mēs brīžiem garām pabraucām, un es atros, ka mēs braucām uz to Daugavpili. Aija teica, nu, ja tu brauc ar Valteru, tad es tev nu, uzticos un dodu tev viņu līdz, citādi gan es viņu nelaistu. Tā kā man, es pat tiešām esmu priecīga un lepna būt kopā ar tevi, un paldies tev. Un lai ir veselība, mīlestība. Jā. Un cidi Inguna, to braucienu es arī nekad neaizmirsīšu. To es arī nekad neaizmirsīšu. Un vēl viena lieta. Paldies skolotāji, ka mēs varam būt skolotāji kopā. Tas ir goda vārds. Paldies, paldies, Oskar. Valter, sirsnīgi sveicieni dzimšanas dienā. Var tā teikt, ka es te pārstāvu citu paaudzi, bet es nezinu, vai es varu runāt savā paaudzes vārdā. Tātad es gribu teikt... Runā vien. Nē, nu, bet es tomēr zinu, ka es varu runāt savā vārdā. Tad es gribu teikt liels tev paldies par to darbu, ko tu esi padarījis un vēl turpini darīt Latvijas labā.
par tavu ticību, neatlaidību un tavu spēju citus, ieskaitot mani, iedvesmot. Paldies tev, Valter. Nu, ja tu esi iedvesmots, tad viss ir kārtībā. Paldies. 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 Un tagad mūsu kolēģis ir sagatavojuši tādu pavisam īsu video, kas ir tāds jau neformāls un paredzēts tādu ļoti tuviem cilvēkiem. Skatīsimies, Evita. O, tagad nāk tās aizkulises, vai ne? Man likās, ka kaut kas nav kārtībā. Kur es vēl biju maziņš zēns ar lietus brāzmu katru dienu. Es daudzījos kā negantēns ar lietus brāzmu katru dienu. Visai skaidrā prātā sacerētas rindas skaidrā ūdens jaukšanai. Tik pa taku, blaku, blaku, rit aiz ritas, ritat, gita, zita, kāda cita. Pliciņi, pleciņi, sīciņi, svārciņi, lieliņi, lieliņi. Diētu, diētu jaunas meitas, lai kairāk pieguri kļeitas. Vai tā puišu vaina, ka tās kāra vaina? Dziņu, kur tie savu pāta dziņu. Prāta darbs jau nebija plūkt nost to balto liliju. Tāpēc es lūdzu visus piecelties. Un ko mēs dziedam jubilējā? Daudz baltu dieniņu laimiņa lemī, dīženī tā ženī cīvo ļoti, dīženī tā ženī cīvo ļoti. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodī, dīženī ražanī strādājotī, dīženī ražanī strādājotī. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodī, dīženī ražanī mīlējotī, dīženī ražanī mīlējotī. Paldies, paldies. Tā, un tagad es jautāšu vēl runātāji, vai varbūt mēs katrs jau varēsim sniegties pēc apsveikuma tosta glāzes, vai ir vēl runātāji? Es redzu, vēl nāk sveicieni un paldies. Mēs visus nodosim Valteram un ir jātaisa dāvanas un jāapskatās. Un ir vēl lūdzu, mīļie kolēģi, draugi, vai kādam vēl netika dots vārds? Labi, nu es domāju, ka tagad jādod vārdu vēl Valteram. Valter? Gins? Mirklīti, reku, Gins vēl apsveikumam. Lūdzu, Gins. Klausamies. Jā, paldies, tad ir runa par pauzēm, un es laikam nepārstāvu nevienu pauzi, bet tikai tos cilvēkus, kur Valter pazīst pavisam nesen. Un tādā ziņā pilnīgi jauni
cilvēki, kas pievienojušies muzejam un biedrībai, bet es gribēju Valteram teikt paldies par to, ka viņš māca būvēt tilts. Tilts pār laikam, tilts pār okeānam un arī mazāks tilts pār disciplīnām. No akadēmiskās pasaules pie cilvēkiem, kur nemaz nav akadēmiski. Un no literatūras pie vēstures var arī otrādi. No vēstures pie literatūras. Jo tādā veidā jau beigās tās saturs iegūst formu. Un dzirdot ļoti skaistu un pareizi latviešu valodu, es tomēr gribēju domāt, ka vecajā Grīziņkalnā, kur Valters Audzis droši vien teica, ka tāda skunste piemīt retikam, jo tā ir tāda skolotāja un skolmeistara skunste, no kā mums visiem būs mācīties. Paldies! Gīņš, viena lieta ar vēsturu un literatūru. Tur ir tas olas un cāļa problēma. Vai literatūra dzima no vēstures vai vēsture no literatūras? Otrais, noteikti otrais. Ja? Un labi, ka viņas abas divas ir un pa laikam arī vēl viens satiekās. Paldies. Labi, Valter, es tad dodu vārdu tev. Nu, ko lai saka, ja tu dod man vārdu? Ja viens vārds, tad es saku, paldies. Un varbūt ar to pietiek daudz vārdu teikt. Paldies uz nākošiem 90. Nu, nē. Paldies Dievam. Bet uz kādiem pāris gadiņiem noteikti. Un mēs vēl tiksimies un vēl daudz darīsim kopā. Mūsu pašu mīļajai zemei. Mūsu tautai un mūsu valstī. Un tas ir tas svarīgais, ko mēs muzejā te darām. Atceroties, pieminot un atgādinot. Un to mēs nekad nebeigsim. Paldies visiem, no kuriem es esmu varējis mācīties ļoti daudz iegūt. Un vēl viena. Iesim uz priekšu. Pavasars nāk, nāk vasara. Nāk mūsu nākotnes nav atklāšana. Un tad mēs pa īstam raksimies savā darbā un darīsim to ar dubultu atdevi. Paldies! Vai es varu īsi palūkt, nāc te visi, kas var ieslēgt kameru, un tad Aivars atnāks un nobildēs skaistu bildi, kā jūs visi mājat un plaudējat kamerā. Ja? Vajag visiem, kas var ieslēgt kameras, un tad mēs mazliet pabildēsimies. Tā, lai būtu par atmiņu kādu formātu pasākumu. Jā, viņa aplaudēs. Jā, pagājās. Ekrānā. Labi. Kas no dzīvi esat palikušies? Viņš nāks, jā, un tad mēs aplaudēt, jā. Pagaut, tagad es nomainīšu ekrānu, tagad būs citi cilvēki, ok. Tā, vēl joprojām pozējam. Paldies! Paldies, mīļie ciemiņi! Nu, uz veselībām. Tagad mēs varam pacelt glāzes par Valteru veselību. Katrs. Jā, kad vai drīkst ķerties klāt kādā vietā? Drīkst. Jā, vai pats nāks vēl, ja mēs taču nebūsim šeit vieni paši, ja? Jā, Valter, grozīt. Mīš, paldies visiem, kas bija klāt.